Re, viss ēters ir te! Te Eiropas tirdzniecības un rūpniecības kameru asociācijas Eurochambers prezidents Lux Frīdens viesojas Latvijā. Mērķis – stiprināt sakarus ar Baltijas valstu tirdzniecības un rūpniecības kamerām. Pārunāt esošos ģeopolitiskos izaicinājumus Eiropā, Krievijas karu Ukrainā un tā ietekme uz ekonomiku Eiropā, kā arī energoapgādes drošība Eiropas Savienības dalību valstīs. Lux Frīdens šorīt mums pievienojas uz sarunu šeit rīt panorāmā. Labrīt! Good morning! Good morning! Good morning. Yeah, labrīt. Thank you for coming this morning here. Paldies, ka esat ieradušies šorīt pie mums. Runāsim par 24. februāru. Tā ir diena, kad Krievija iebruka Ukrainā un sākās karš. Ja jums jāraksturo, kā ir mainījusies ekonomikas un ģeopolitiskā situācija? Tam ir bijusi liela ietekme uz Eiropas kompānijām, jo tas bija negaidīti pilnībā. Varbūt ne tik daudz šajā Eiropas reģionā, bet daudzās citās valstīs. Tas ir starptautisko tiesību pārkāpums, un mēs visi dzīvojam ģeopolitiskā vidē, un tam ir ļoti svarīgi noteikumi, īpaši Eiropā. Ja šie noteikumi tiek pārkāpti, tad, protams, tam ir liela ietekme. Otrkārt, enerģijas cenas ir ievērojami pieaugušas kara rezultātā, un īpaši ekonomikās, kas bija ļoti atkarīgas no Krievijas gāzes. Un mums nevajadzētu aizmirst, ka februārī mēs beidzās Covid krīze un pandēmija, mēs gājām no tās ārā. Tāpēc viens satricinājums pēc otra padara to ļoti grūtu Eiropas kompānijām izdzīvot. Ja runājam par uzņēmumiem, kā jūs aprakstītu, kā ir mainījies tirgus? Es domāju, ka izmaiņas piedzīvo inflācijas un enerģijas cenu pieauguma dēļ. Kompānijās strādā cilvēki, un tas viss ir vienots. Šobrīd mums ir jāpārliecinās par to, ka mēs varam iegūt enerģijas resursus no dažādām valstīm, diversificējam un pārliecināmies, ka mūsu kompānijas var turpināt strādāt. Un vēl mums ir jāpārliecinās, un arī centrālo banku uzdevums ir arī mazināt inflāciju, un tas viss ir savstarpēji saistīts. Daudzi cilvēki biznesā runā par drūmu situāciju, par sarežģītu situāciju, kāda nav piedzīvota ilgi. Un tomēr šajos sarežģītajos apstākļos vai jūs redzat gaismu tuneļa galā? Biju savas valsts finanšu ministrs finanšu krīzes laikā 2008. gadā un kopā ar Eiropas Savienību, es teiktu, un G7 valstis mēs tikām galā ar krīzi. Turpmākie 6-8 mēneši būs ārkārtīgi grūti. Mums ir nepieciešama enerģija. Valdībām ir jāieklausās uzņēmējos, un mums visiem kopā ir jāatrod klāsts ar risinājumiem. Domāju, ka mēs varēsim pārvarēt krīzi, ja mēs izstrādāsim starptautiskas vienošanās ar partneriem, ar kuriem mēs varam tirgoties un kuriem varam uzticēties. Mēs varam stiprināt savu iekšējo Eiropas tirgu, pat ja tas arī samazinās iekšējais tirgus inflācijas dēļ, tad domāju, ka mēs varam to pārvarēt. Bet mums ir jāsaprot, ka turpmākie mēneši būs sarežģīti. Jūs teicāt drūma situācija. Domāju, ka tik tiešām tā ir, pat ļoti drūma. Un tomēr, ja mēs esam kopā, un arī tad, ja mēs komunicējam, sazināmies ar draugiem, tad mēs varam atrast risinājumus turpmākajiem gadiem. Vai domājat, ka tagad Eiropas valstis sadarbojas? Domāju, ka tā ir. Eiropas tirdzniecības un rūpniecības kamera asociācija strādā ar Eiropas institūcijām, un tas ir ļoti svarīgi to turpināt. Tomēr mums ir jāsaprot, ka Baltijas valstu reģions ir daudz tuvāk Krievijai, tāpēc jūs iespējams labāk izprotat situāciju vai arī skatāties uz to arī no vēsturiskās perspektīvas.
Situācija izskatās citādāk Spānijā, Portugālē vai Eiropas dienvidos. Un tomēr Eiropā mēs esam kopiena un problēmas, ar kurām sastopamies, un procentu likmi pieaugums, enerģijas cenas, inflācija, tas viss mūs ietekmēs. Jūs teicāt, ka Eiropas kompānijām jāstrādā kopā un jābūt stiprākām, un arī pieminējāt atšķirības uztverē tam, kas notiek Ukrainā, ka Krievija ir iebrukusi Ukrainā. Vai jums šķiet, ka Eiropa ar tās dažādību var pastāvēt uz kaut ko vienu un būt vienoti savā viedoklī un uztverē, jo intereses taču ir dažādas? Ir jāsaprot, ka ja viena valsts uzbrūk citai, Krievijas gadījumā, ka tā uzbruka Ukrainai, mēs nevarējām iedomāties, ka tas notiks 2022. Gadā, un visi mēs Eiropā saprotam, ka tas izmaina spēles noteikumus. Mums ir jāstrādā kopā, lai nodrošinātu to, ka nākotnē tas nenotiks. Mums ir nepieciešama stabilitāte, paredzamība un noteikumi. Noteikumi tiek ļoti pārkāpti, un visas valstis zina tajā brīdī, ka ir jāstrādā kopā. Ja mēs paskatāmies, kas notiek daudzās valstīs Eiropā, pat es teiktu visās valstīs Eiropā, tad mums ir jānostājas Ukrainas pusē un jāvienojas kopīgā pozīcijā. Jautājums ir, kā turpināt un ilgtermiņā šādi arī būt kopā. Cilvēki cieš arī no augstām enerģijas cenām, un tagad mums ir nepieciešams finansiāls atbalsts kompānijām, kuras cieš arī cilvēki, un ir mūsu priekšā ir krīzes, sociāls un ekonomisks. Kā nodrošināt finanšu atbalstu, ja mums draud hiperinflācija? Tik daudz naudas jau ir izdrukāts Eiropā. Tas ir izaicinājums. Domāju, ka Eiropas centrālajai bankai ir jārīkojas tuvākajā laikā, kādas rīcības ir jāveic. Mums būs jāturpina palielināt procentu likmes. Mums ir jānodrošina finanšu atbalsts kā Covid krīzes laikā. Ir jāsaprot, arī ir valstis, kas ir stabilākas, kuras nav tik labā situācijā, bet līdzīgi kā finanšu krīzes apstākļos, un tas ir daudzējādā ziņā līdzīgi kā reaģēt uz militāru krīzi, un pēc tam, kad situācija atgriežas, deficīts jāsamazina un arī aizņēmumi ir jāmazina. Šobrīd ir jārīkojas ātri, lai krīze nepārauktu daudz lielākā, gan ģeopolitiski, bet pirmkārt arī ekonomiski un sociāli. Minējāt, ka tuvākie mēneši būs sarežģīti, un šobrīd Eiropas Savienībā ir draudi enerģētikai, kas ir jārisina steidzami pirms saskaramies ar gāzes normēšanu ziemas mēnešos. Kā jums šķiet, sākas rudens un vai tiek darīts viss iespējamais? Domāju, ka tiek darīts daudz, bet jādara vēl. Mums ir jārunā par enerģētikas un politiku un enerģijas resursiem, atjaunojamo enerģiju, kodola enerģiju, ko mēs varam arī ražot Eiropā, un arī par energoresursu piegādēm no citām valstīm, ne no Krievijas. Tāpēc mums ir jārunā par klāstu ar risinājumiem. Domāju, ka citas ir valstis, kuras var ražot vairāk, un mums, eiropiešiem, ir jāturas kopā vienoti savā pozīcijā, lai visi nebūtu izkliedēti un necenstos iegūt sev labāko risinājumu vai darījumu. Mēs daudz darām, bet jādara vēl vairāk. Laiku pa laikam dzirdam, ka Krievija eksportē savu naftu un gāzi Indijai, Ķīnai, un šīs valstis pārdot to tālāk Eiropai.
Ko darīt ar to? Mums nav kopīgas izpratnes un pozīcijas par karu Ukrainā globāli. Ir jāsaprot, ka valstis ārpus Eiropas ir valstis ārpus Eiropas, kuras nenosoda Krievijas rīcību un arī turpina ar viņiem strādāt. Tas ir tas, ko Eiropas Savienība nevar izmainīt. Tomēr tas, par ko Eiropas Savienībai ir jāpārliecinās, ka mēs neiegādājamies preces, produktus, patiešo, tātad un nevajadzētu arī pieļaut apiešanu. Tas var notikt, bet mums ir jāpārliecinās, ka tas nenotiek, jo mēs esam atbildīgi kā Eiropieši un kā kompānijas Eiropā. Kas ir šīs kompānijas, no kā mēs varam iegādāties, vai valsts, no kā varam iegādāties? Mēs varam skatīties vairāk uz Āziju, tuvajiem austrumiem, bet ir arī resursi Eiropas Savienības iekšienē, piemēram, strādāt ar kodola enerģiju, mēs varam saglabāt atomelektrostacijas, lai tās ilgāk strādātu, nekā bija paredzēts, un ar to visu ir jākombinē. Eurochamber pozīcija ir, mums ir jāskatās gan geogrāfiski uz visu situāciju, finanšu kompensācija ir svarīga un ir jādiversificē mūsu iespējas. Turklāt mēs runājam arī par to, kā iespējams ietaupīt enerģiju. Protams, ir vieglāk pateikt nekā izdarīt, bet mēs varam samazināt savu patēriņu. Tas arī palīdzēs tikt galā ar šo sarežģīto krīzi. Jūs pieminējāt kodola enerģiju un Vācija. Par šajā jautājumā uzskata atšķirīgi. Vai jūs domājat, ka te runa ir par politiku vai vides apsvērumiem? Es domāju, ka tie ir abi apsvērumi, arī drošība, ne tikai Vācija, arī Luksemburga un citas, tās ļoti izvairās no kodola enerģijas izmantošanas. Mums ir jāsaprot, ka gadu gaitā tehnoloģijas ir mainījušās, un Francija, piemēram, ir investējusi daudz. Apvienotā karaliste arī atvērs jaunus reaktorus. Jā, tā ir Eiropas mēroga diskusija par to, kā mēs varam izmantot kodola enerģiju arī nākotnē un būt mazāk atkarīgi, jo mums vairs atkārtoti vēlreiz nebūtu jākļūst tik atkarīgiem no gāzes no Krievijas. Ja mēs diversificējam enerģijas resursus un arī savu tirdzniecības attiecību diversifikāciju veicam, tad Eiropas Savienība ir daudz spēcīgāka. Šādas attiecības mums ir jādiversificē un tad arī jāmeklē vēl enerģētikas partneri. Eiropas Savienība arī ir ieviesusi noteikumus pret kodola enerģētiku, vai tie nav pārspīlēti? Mums ir jāsaprot to ieviešanas konteksts, tas bija pēc Fukusimas un, manuprāt, drošības jautājumi vienmēr ir ārkārtīgi svarīgi, tos nevar aizmirst enerģētikas krīzei iestājoties, bet politiskajiem līderiem ir jāieklausās zinātniekos un ir jāpārskata, kas ir tehniski iespējams un kādas ir iespējas potenciāli šo enerģiju ražot. Tam visam ir nepieciešams laiks, tas ir vairāk sācies tieši šobrīd, un arī politiskās debatas norisinās. Jūs minējāt, mums ir jāstrādā visiem kopā, un kā Latvija sadarbojas ar Eurochambers. Sadarbība ar Latviju ir lieliska, tās loma ir svarīga. Sadarbība starp valdībām un tirdzniecības un rūpniecības kamerām un arī diskusija ar sabiedrību ir svarīga. Es jau pārunāju ar Latvijas prezidentu un premjerministru. Domāju, ka dialogs, diskusijas ir svarīgs un zinu, ka Latvija ir svarīgs Eiropas Savienības partneris un Latvijai ir ļoti svarīga loma tajā, ka ir jāpastāsta, kāda ir
situācija Baltijas valstīs, un mums no tā ir jāmācās un jāieklausās. Minējāt tuvākos 6 un 8 mēnešus, kad varētu būt sarežģīti un kādus antirekordus mēs sasniegsim inflācijas jautājumā un kam mums gatavoties. Krīzes apstākļos ir grūti paredzēt nākotni, bet es arī mācījos no finanšu krīzes Eiropā, ka ir jārīkojas ātri un ir jābūt izlēmīgiem. Ja mēs rīkojamies izlēmīgi, tad mēs varam tikt galā ar krīzi ātrāk, 6 līdz 8 mēneši. Protams, runa ir par ziemu, jo mēs runājam par ziemas enerģijas patēriņu, kad tas ir augstāks. Bet ir kompānijas, kurām arī vasarā ir nepieciešams daudz enerģijas, tāpēc mums ir jāveic visas iespējamās darbības. Inflācija, piegādes ķēdes, arī ar to mums un šajā kontekstā ir jācenšas, lai mēs varam saražot iespējami daudz enerģijas Eiropā, jāskatās uz mūsu tirdzniecības partneriem, kas mums var piegādāt elementus, produktus, pakalpojumus, kas mums ir nepieciešami. Situācija ir ļoti kompleksa. Tik tiešām kompleksa situācija turpmākajiem mēnešiem. Paldies liels par jūsu viedokli, par to, kā atnācāt uz interviju. Lux Friedens, Eurochambers prezidents, šorīt pie mums.